Сегодняшнюю игру не могу сказать, что я доволен результатом в этом команде, не могу сказать, что я доволен отношением многим футболистам. Да. То, что касается Елгова, честно и откровенно желаю в дальнейшем, чтобы у них было все хорошо, потому что, если объективно, лично мое мнение, эта команда не должна заниматься 6-е место. Ну, как протам, сынам, вилшанас ир пар то, ка не издевас испилдит уздевму, не гуд. Piekto vietu, uzskatu, ka mēs esam spēruši platu soli uz priekšu, gan no komandas sastāva viedokļa mums ir daudz vairāk perspektīvu un jauno spēlētāju, no kuriem ir iespēja tikai vēl turpināt progresēt.
Noteikti esam spēruši solis priekš kopumā sezonā spēlēs pret komandām, kas ir tabulas lejasgalā. Ja salīdzinoši pagājušā sezonā mums gadījās, ka klupiem gan pret Olimpu, gan pret jaunību, tad šogad tādu principā gandrīz vairs nebija. Esam pietiekami daudz punktus atņēmuši vadošajām komandām. Iegās viena konkrēta lieta, mēs savstarpējās spēlēs, sešu punktu spēlēs ar FC Jūrmalu principā pazaudējām visu, ko varējām pazaudēt. Mums izdevās tikai vienā no četrām spēlēm nospēlēt neizšķirti. Tas arī diktē, kāpēc šobrīd viņi ir par vienu punktu priekšā mums turnīra tabulā. Bet kopumā var pateikt tikai atzinīgus vārdus par kopdarbu komandai un arī visam klubam. Es domāju, ka mēs esam uz pareizā ceļa un jāturpina progresēt, jāturpina ir pa kripatiņai pielikt visos komponentos, kur mēs varam pielikt, lai turpinātos virzību uz priekšu. Ko neizdevās šo sezonu izdarīt, es ceru, ka mums izdosies nākam sezonu paveikt. Tā pašā laikā, ja runājam par šodienas spēli, mēs absolūti negaidījām, ka Olimps neskatoties to, ka viņi pēdējā vietā, ka viņi mums viegli atdošot spēli, jo tur ir jauni spēlētāji, kur viennozīmīgi turpina progresēt, ir nopietni redzams treneru kolektīvu darbs. Tā kā es domāju, ka šādas komandas dalība virslīgā tas ir iegūms. Nekādā gadījumā mēs to nevar nekādā veidā raksturot ar mīnuszīmi, jo tā ir milzīga pieredze, ko gūs šie spēlētāji. Un interesanti būs pavērot pēc 5 gadiem, kuri no viņiem kur būs. Ja, es domāju, ka daudz no viņiem izējot šo skolu, spēs pat aizaugt līdz nacionālās izlases līmenim. Kas attiecās konkrēti uz šo spēli, tad nevar teikt, ka viss man patikās un ka viss man apmierināja, bet spēlētāji bija mobilizēti, centās. Kaut kas izdevās, kaut kas neizdevās, skaidrs, ka emocijas kaut kur pietrūka spēku, bet kopumā sezonas noslēguma daļā komanda izskatījās fiziski pietiekami labi un arī šeit, teiksim, galvenais varbūt, ko gribējās vairāk vārdu gūmu un labāk realizēt savus momentus, bet vēl kopumā vērtēja spēli pozitīvi.